Re, viss ēters ir te! Jau 20 gadus pakāpeniski palielinās vidējais vecums sievietēm, kurām dzimst pirmie bērni. Kopš 90. Gadu sākuma pavisam nedaudz samazinājies, tas ir tikai vienreiz. Mūsu sabiedrība noveco un tas notiek visā Eiropā. Kā un vai to mainīt, ja arvien vairāk sievietes bērnus nevēlas? Par to diskutēja digitālā projekta Būris kārtējā sērijā. Stāsta Anda Boša. Statistika rāda, ka jaunākais vecums, kurā sieviete sagaida savu pirmo bērnu, sasniegts pašā 90. Gadu sākumā, tie ir 22,9 gadi. Un tad tas sāk palielināties. 2000. Gadu sākumā vecums pirmajām dzemdībām sasniedzis 24 gadu vecumu, bet otrais bērns dzimst nedaudz virs 28 gadu vecuma. Pērn, pirmo bērniņu, sievietes sagaidījušas 27,3 gadu vecumā, otro gandrīz 31 gada vecumā. Bērnu dzemdēšana un mātes loma sabiedrībā aizvien tiek uztverta par galveno sievietes sociālo pienākumu. Sabiedrībai nav skaidrs, kas ir sieviete, ja viņa nav māte, ja viņa nav vecmamma. Kāda tad ir viņas loma sabiedrībā, kad jēga no viņas, viņas jau neatražo. Es domāju, ka sievietes atrodas tādā, ka sociālajā periferijā esot bez bērnu sievietes. Elīna Kursīte veikusi pētījumu par sievietēm, kas labprātīgi izvēlas dzīvi bez bērniem. Argumenti ir dažādi, viņi saka. Gan vēlme nepazaudēt karjeru un bailes no fiziskām pārmaiņām ķermenī, gan pēdējos gados arī finansiāli apsvērumi un atkal jau sabiedrības spiediens. Ir izmainījusies sabiedrības izpratne par to, kāda ir jābūt labai mātei. Ir nenormāls spiediens tiek tagad likts uz mātēm. Ir, es nezinu, tu skaties Instagram kontā, kā tev ir jābūt, kas tev ir jāliek galdā, kā jums ir jāizkladējas, katru nedēļas novēl jābrauc uz mežu, staigāt veselīgi, jādod veselīgais un tā tālāk. Un tas arī ir viens no tiem lieliem spiedieniem, no kas ietekmē to sievietes izvēli. Vecākas mātes un mazāk bērni šobrīd nozīmē mazāk nodokļu maksātāju nākotnē. Īpaši svarīgi tas ir Eiropā, kur lielākoties pensijas šodienas pensionāriem maksās šobrīd ekonomiski aktīvie iedzīvotāji. Tāpēc dažās valstīs līdz ar domām par kārtējo pensijas vecuma celšanu raisās diskusijas par pensiju sistēmas dažādošanu. Mums jāstabilizē sociālā sistēma ar dažādu jaunu elementu palīdzību. Piemēram, ja piedzimst bērns, tad ar valsts naudu mēs pērkam tādas kā investīcijas un radām iespēju, ka tad, kad šie vecāki sasniedz pensiju, viņiem pienākas kaut kas papildus. Tādējādi nodokļu maksātāja nauda tiek ieguldīta šajā sistēmā. Piemēram, arī radot jaunas idejas, lai veicinātu uzņēmumus maksāt pensijas saviem darbiniekiem. Starp citu, Eurostats dati liecina, ka vēl pirms 3 gadiem latvietes, lietuvietes un igaunietes bija vienas no jaunākajām pirmo bērnu māmiņām Eiropas Savienībā. Gan Skandināvijā, gan visās Rietumu Eiropas valstīs 2018. Gadā šis vecums svārstījās no 28 līdz 31 gadam. Anda Bošaina Skupčs, Latvijas televīzija.